Izmanto jauno digitālo klaviatūru, radot .lv klikšķini uz piano, lai skan. Ieklausies nošu augstumos, spēlē melodijas un iegaumē katras notas diezu un bemolu. Mācies notis ar zilbēm un burtiem. Spēlē uz jebkuras viedierīces, bet, ja izmanto telefonu, pagriez to horizontāli, lai plašāka klaviatūra, un pārbaudi, lai skaņa ir ieslēgta. Radi ar radot.lv